Labvakar, dāmas un kungi! Esiet sveicināti svētku vakarā! Ar jums kopā šajā koncertā būsim mēs, Leldi un Aivis Ceriņi. Prieks, ka esat pie saviem TV ekrāniem un esat gatavi baudīt šo svētku koncertu.
Svētku koncertu atklāja ansamblis Amēroma, kas dibināts jau 1973. Gadā. Šo gadu laikā, kamēr tas priecē savus klausītājus ne tikai Latvijā, bet arī Eiropā, interesanti, ka sastāvā ir nomainījušās pat vairākas paaudzes. Dargie skatītāji, es domāju, piekritīsiet man, ka ir labi kādreiz justies kā bērnam un iedomāties vēlēšanās un ticēt brīnumiem. Arī šis gads mums visiem ir bijis ļoti, ļoti izaicinošs. Ne tikai Latvijā, bet visā plašajā pasaulē. Un tieši tāpēc mums ir vēl lielāks prieks, ka esam spējuši šo kolosālo koncertu aiznest līdz jums. Šis koncerts, kas notiek jau 6. Reizi, ir dāvana jums svētku vakarā no Romu tautas. Lai notiek brīnumi un piepildās karstākās vēlēšanās. Iekārtojieties ērti pie saviem TV ekrāniem, mēs gan nesolam, ka jūs tiešām varēsiet nosēdēt visu vakaru, jo koncerts solās būt ļoti karstasinīgs. Baudiet savus iecienītākos ēdienus, iecienītākos dzērienus, mēs sākam. Tēvēn bahtalēru māle, a mēs esam latvijātar, a marī familija, da devēs bagālava štumengi a marī gēļā, savai skrindjā, Sandu tai Raimundu Rudevič. Kamās taip hanās naīstu mengi, Susan Amensa, da dava pharu vrama. Tai Amensa katane, den manušengi zor, te sikavēs a marī romani kultūra. Te javēl tu mengi, da nevo bērš lukho, te del tu mengi zor, te dživēs peskeri simjensa de bach, kami ben, tai sa stipen. Ne vēber šēs aromāle! Jesus Cristo, Lord Jesus.
jūsu uzmanībai Startautiskās Romu apvienības prezidents Normunds Rudevičs. Lačibeļveļ, Latvija, Rīga, tai cāri lumi. Beršpālē, ka namēr žuķi cārāsas, iekiek heska bāksa, stipenam da neuberš. Amen gan māru gindu neizsīs savu javela, kada neuberš. Duimī bīštu berš, esis pāro berš. Cāri lumi, cāri lumiaka, tai cāre rumenga. Paldavā, peski lavestir, tai iloski lavestir, ka malvi pēnav bāri dūk, sabaliznavanie, ko domānu šenga, konna šadja peski ir pašemānu šen. Kada esi tragēdija, nafeņu tu māre familienga, neji savu renga amenga. Kodu beršli amendir i dūj, amarep šalen. Dūj zoraletai pati vale mānu šen, tai romane politiken, tai patrioten, Viktoros Vamulsonos, tai Raiko Djuričus. Jone, jačena de amare ile, tai amari romani istorija. Romani pe rakirel, sonane dromki bach, kokorodrom isi bach. Ne čebiti prilas, so kada berš de lumia, janja nevo drom, nevo zakono, kai amenge, amen aštik hetanete dik haspe. Amare programe, projekti, ideji, siter depu pauza. Internacionalna konferencija, seminari, prezentacije, vistavki, koncerti, taj festivali, da vasaru isi ačudlo po nađendi vrama. Ne nikon naštite ačuvel, taj piričuvel, piva vir vrama, a davane al berž, kedi iru zažakirla panj vaš beršitki jubileju, kedi oficialno isis prilino romanu himnu, taj romano flagu. Kada svenku, ja vela džav pirisari lumia, kana isi but informacije pa eventi sa roma zažakirna kada svenku. Pester kamal te pchenal, so deva vir berž, a menga isi baro šansu, teke raz but bare buča. Anglatunu isi te latxas drom, ke so ame kamasti džas. Menga trebuji te latxas čirgin, bi amari čirgeniaku, a menga jača pharo te džas. Sob de amaro drom ame te nakhinu vas, te nanaša vaspe. Ka taj te naut jača samare dromestir. Da dives Romana štibi peski čergenjak ir. Paldova, so deva virš berš, amenge prijavela pe, te hazdas, amaro, jek hatanu mi štipen. To iz deva vir panj varš berš, amenge prijavela pe, te hazdas, amaro, jek hatanu blagopolučije. So ba amenge, dovatiska je raz, trebuj te avas de jek hipe. Te paldova, Romano jek hipen, Desari lumia, ta isi amari dui to buti, so amenga trebuji te včuvas de nevi, dui mi bišti jektu beršeski programma. Vaš romenga jek hipenda dives, isi mai važno, sarsaru, paldava, so na jek hatani armija, ni kedi, na vibroini, ni jek maari ben, kana na javasak hatane, naša džuvasa istoriater, sar prahi pobalval. Međinau, Sočat šest, so roman zažakirla efta lače berša. Specialna evropaki komisijaki, romani strategija, ke duj mi bišt efta tu berš, romen gadela baro šansu, te realizinev bud projekti, kon paruvela gadžitki rodik hiben pa amende. Pačal so romani strategija, dela amenga tisikava samari lajalnost, ta isikavela so sam evropakire, Manuša, delakiri, kultūra, ta ekonomika. Atunči pagirela bi bahtarilo mani integracija kiri politika. Tai lela tera kirel, pal korporacija, tai khetani buti, romenca. Me pačal so duimi bišti pheršu berš, a vela startu. Vaš je khetani barvali romani era. Te avel sa sto, tai bahtalo, savore manušenge andelumia. Krečuno, taj nevo berš, taj khetane,
Ты за Жакирас и Роско, пань ваш Баршитку, юбилею. Paldies Rudevič kungam par sirsnīgo uzrunu. Mēs turpinām koncertu. Jūs uzmanībai D grupa Romano Helebeng no Igaunijas. Tervitused Eesti romadelt. Euroopa romade foorum Eestil on au osaleda sellel rahvusvahelisel Roma festivalil. Kallid sõbrad, soovime kõigile head vana aasta lõppu ja ilusat edukat uut aastat. Loodame, et järgmine aasta ületame kõik raskused ja meie koostöö areneb edasi. Ja olen sa rõõma, te olen sõrbahtale! Roman, Gili, Sabagan, Idiom.
seal tuleb kõrmiiri romni. Ei hoia või aptar koostiri parvali. Sakeri ja šelari, võikin ja savari. Teia val jäi marge pahtali. Sakeri ja šelari, võikin ja savari. Teia val jäi marge pahtali. Paldies Romano Kelleben Day grupas dāmām par apsveikumu un priekšesumu. Dāmas un kungi, bet šajā brīdī mēs ceļojam uz Čehiju, kur dzīvo grupas Imperio mākslinieki. Viņa priekšesumos atmiedz visas čigānu mākslas krāsas, tradicionālai romu ritmi, kas mies ar džeza un latviju mūzikas elementiem. Dobrý den všem. Opět po roce jsou tu Vánoce. Ten krásný čas rodinných setkání, radosti z dárečku, čas porozumění, slibů a předsevzetí. Přejeme vám, aby čarovná atmosféra Vánoc přetrvala i do obyčejných běžných dnů v novém roce. Přejeme vám Vánoce plné štědrosti, pohody, lásky, klidu, míru a vzájemného porozumění. Ze srdce vám všem přejeme příjemné, šťastné, veselé Vánoce a šťastný, úspěšný rok 2021. Manga stumenge savorenge, Bach sastipen Andronevo Berš.
Dzirdēsim, varētu raksturot ar šiem vārdiem – saule, jūra, olīvu un pilnīga vīna aromāts. Viņiem, starp citu, ir bijis arī tas gods uzstāties Vatikānā pašam Romas pāvestam. Jūsu uzmanībai – Alexian Santino Spinelli no Itālijas. Cogliamo l'occasione con questo video per mandare un augurio a tutti i nostri amici a livello internazionale che ci seguono da tanti anni e in maniera particolare vorremmo fare un augurio al presidente della Roman Union Internazionale, Normund Rudevic, con la sua meravigliosa famiglia. Abita a Riga in Lettonia, dove ogni anno organizza un meraviglioso festival di musica Roma a livello internazionale, il Roma World Festival. E cogliamo quindi l'occasione per augurare un buon Natale e un felicissimo anno nuovo da parte mia e dei miei figli Giulia, Gennaro e Evedise. Yek du tristan!
Paldies, Aleksija un Santino Spinelli ar ģimeni, divām meitām un dēlu. Ceru, ka arī jūs mājās ir ģimenisks un pacelājošs noskaņojums, jo mēs turpinām ar slavenu ģitāras virtuozu, komponistu un aranžētāju Andrejs Oksis. Paldies Andrejam Oksim no Latvijas. Nākamā māksliniece savus talantus ir apliecinājusi gan kā aktrise, gan māksliniece, gan brīnišķīgas balss īpašniece. Un kas ir ļoti būtiski, viņa ir arī viena no šī festivāla organizētājām. Startautisku festivālu un konkursu laureāte, dāmas un kungi, Ornella Rudeviča. Yeah.
Paldies brīnišķīgajai Ornellai Rudevičai! Nākamie mūziķi jau trešajā paudzē turpina slavenās Kolpakau čigānu mākslas dinastiju tradīcijas. Unikāls duets, kuras sastāvā ir septiņu stīgu ģitārists, kurš starp citu ir bijis arī Madonnas viesmākslinieks viņas pasaules turnijā Sticky and Sweet un viņa brāļidēls ģitāras virtuos Saša Kolpakovs. Jūsu uzmanībai, dāmas un kungi, šī vakara pirmais tālākais sveiciens, proti no ASV Šarlotas pilsētas Karolīnas štata. Grupa VS Gitāra Duo. Hello everyone! I am Vadim Kolpakov. And my name is Sasha Kolpakov. We are Vadim and Sasha Duo. We wish you a magical holiday season filled with love, happiness and success. All the best to you for the upcoming 2021 year. Tevin Bakhtale Romale, Tetrain Ando Bakht, Losh Tai Sastipe, Ando Nevo Besh. Sven Kosa. Thank you.
I would like to play for you is our original tune that we composed with Sasha called Gypsy Boom. Enjoy. Thank you.
would like to play for you is our arrangement of medley of Romani Gypsy songs from around the world. Enjoy. Thank you.
paldies BS gitāru duo par priekšnesumu. Vēl mirkli uzkavēsimies otrpus okeānam, jo arī nākamais mākslinieks dzīvo tieši tur. Jā, lai gan Rustams Štārs ir dzimis Maskavā mākslinieku ģimenē, šobrīd viņš mitinās ASV Sietlā. Viņu raksturo eklektiska mūzika. Čigānu folkloras sajaukums ar ļoti dažādiem mūzikas virzieniem. Roks, flamenko, Latiņamerikas ritmi. Te varētu turpināt vēl un vēl. Jums to būs iespēja tūlīt nobaudīt. Dāmas un kungi, baudam Rustam Štāru uzstāšanās. Hi everyone! Merry Christmas! Happy New Year! Best wishes! I love you so much! Sarenga Rumenge, Zoriasa, Bahtiasa, Neve Bershesa, Te Juventume Pescre Simienza Teradenenpe.
Ночной Париж красив, давай же помолчи. Последний день любви, а стрелки так бегут. Парижские дожди, они, увы, пройдут лишь 5 минут. Когда-то были мы до боли влюблены. Когда была любовь, но не теперь, увы. Наш райский уголок, мерцающий во дне, он так уже далек и затерялся в днях, ушедших днях. Ночной Париж, и ты не спишь. Ночной Париж, как я грустишь. Ночной Париж, ну что молчишь? Меня, быть может, ты простишь. Мы попрощались вновь, так прощай же, любовь. Увидеть умереть крылатые слова. Чего еще хотеть душа моя могла? Касание руки, а мысли далеки. На Елисейских свет и места нет встречать рассвет. За новой мечтой и за любовью той еду я туда, чтобы побыть с тобой. Как маски времена меняют все вокруг, стирают имена, но не твое, мой друг, мой старый друг. Ночной Париж, и ты не спишь. Ночной Париж, как я грустишь. Ночной Париж, ну что молчишь? Меня, быть может, ты простишь. Мы попрощались вновь. Прощались вновь, так прощай же, любовь. Ночной Париж, и ты не спишь. Ночной Париж, как я грустишь. Ночной Париж, ну что молчишь? Меня, быть может, ты простишь. Мы попрощались вновь, так прощай же, любовь. Мы попрощались вновь. Мы попрощались вновь, так прощай же, любовь. Paldies Rustam Štāram! No ASV mēs atgriežamies atpakaļ Eiropas sirdī, Francijā. Viens no mūsu laika slavenākajiem ģitāristiem sniegs iespēju izbaudīt savu unikālo tradicionālās franču mūzikas skanējumu – džeza manšu. Dāmas un kungi, Steve Lafont. Salut Roma World, je suis Steve Lafont et je vous souhaite un joyeux Noël, une très bonne année et je vous dis à l'année prochaine pour le festival. Merci beaucoup, bonne soirée. Thank you.
Paldies, jums bija iespēja baudīt Steve LaFont. Ansamblis, ko tu līdz dzirdēsim, ir dibināts 2004. Gadā, un kopš tā laika viņi turās Eiropas populārās mūzikas virsotnēs. Viņa mūzika ir izmantota kā Eiropas, tā Krievijas un arī Hollywoodas filmās. Viņa mūzika piepilda neprātīgu zirgu auļošanu pa stepi, ratu riteņu klaudzoņu, kas aizskan dodoties bezgalīgā tālumā. Neviens nespēs palikt vienaldzīgs. Apbrīnojamā, iekvēlinošā un nepārspējamā Mahalarai banda no Rumānijas. Būs karsti! Salutare, dragi prieteni din Letonia! Cu ocazia noului an, eu și trupa mea Mahalarai banda vă urez un călduros la mulți ani, sănătate, fericire și mult noroc! Dumnezeu să vă apere pe voi și pe familiile voastre! La mulți ani și vă pup cu drag pe toți! Aș un taman de ceai, ai mei turbut ca mău. Uita vale, chitara, che ghiline, che rau, tire și cariaca, che ardeam a te bistrau, vi che sfiratando su nome tu di ca. Song of Mahalarai Banda Waka style Baka wege Kana tu di kau Chae kamau te merau Moro mu ispanglo Sarte belau tu ke tu damau Oh no, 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 no So paro si o kami pe No, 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 no Kada gili ker dem tu ke Chae Me pot camau, tire uste ciumi da S-ar șuca, hai sanguli Tu pa bardean molochi Di-di-di-di-di song It's the number one song The number one song for you My song, my number one song My number one song for you Kerau, oh no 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 no, morogito que te pudau. Hey,
çayori e dosan çaye bokuli e kime sen şu karakalla şunta megili so tu te kirao me tu te astarao an tu ke çaye şu karya gama o degila bu I love you çaye şu tem temerao e şe sui perdu si ja nao se te kirao sing sing e de sing şu kar çayori e ipi di te gamo this is number one gili çaye me vodka mao tire uste cumida sar şu kar hay sangoli tu pavardian monoki It's the number one song for you My song, my number one song for you Number one song for you Thank you.
negrum barbaro. Bene pagherai baro. Se m'am peora e am brusti. Ae mai sucar romni. Oromeia barbareia bactaleia sam sucar sarai baro. Oromeia barbareia bactaleia dile sasumacuno. Moromeia barbareia bactaleia sam sucar sarai baro. Moromeia barbareia bactaleia dile sasumacuno. Moromeia barbareia bactaleia sam sucar sarai baro. Moromeia barbareia bactaleia dile sasumacuno. Moromeia barbareia bactaleia sam sucar sarai baro. Moromeia barbareia bactaleia dile sasumacuno. Moromeia barbareia bactaleia sam sucar sarai baro. Moromeia barbareia bactaleia dile sasumacuno. Moromeia barbareia bactaleia sam sucar sarai baro. Moromeia barbareia bactaleia dile sasumacuno. Moromeia barbareia bactaleia sam sucar sarai baro. Aicinu uzrunu teikt Startautiskās Roma apvienības augstāko tiesnesi Vadimu Barijevu. Tovien bahtale romale. Sastipe tu Mengezor, Bach, Lačipe, Bičalavka, Tarusija, Andar Moskva, Mandar, Vadim Barijev, Romanes Bučav, Vanya. Ек Lačipe, Bičalav, tu Mengi Čavale. Адава Брешка явел, тавела Менге Савореньге, Бахталу. Телуша скерела мен одел, чавала румеле. А й одел ти бичалела менге, пескері пача, анде амаре хоранда денде, анде амаре фамілієнде, е тарненге, е пуренге, коне сі назвало ме састьол, ме гортьол. Лачіпе ту менге, чавала румеле. Амаре пралеске, конормун трудєвіч, наї сарав. Кай вас дало пре амарінація, віанде політика, віанде культура, а кана джал нево проєкто фестивалю онлайн. Одел ти бичалел, кон участвует анда дале проєкте пескері пача. Гене є кварпхнав, неве брешеса ту менге кай пашол, то вела дава бреша менге, бахтало, лошано, ловало, бутярно, ай савореньге, андарсат тема роменге, састіпе, зор такаті барвалипе. Ай со манген катар кодел, одел медел. На Исарав туменги чавала румале, бах туменги, састипе та илачипе. Шобрид, узрун текст Статаутискас Рому Апвенибс, культурс комиссарс Романс Грохойскис. Приветствую, Рига! Российские цыгане приветствуют Международный союз цыган и его президента господина Норманда Рудевича. Поздравляем вас всех, всех цыган мира, с Новым годом, с Рождеством. Желаю вам счастья, здоровья, благополучия. А сегодняшняя пандемия смогла запереть нас всех по домам, но она никогда не сможет разъединить наши души. Все в этом мире зависит от нас, от нашего единства. От нашего единства зависит будущее нас и будущее наших детей. Я уверен, что оно должно быть таким же прекрасным, как наша
национальное искусство, которое, я надеюсь, мы сможем показать в следующем году на фестивале, который будет проходить не онлайн, а мы сможем встретиться с вами, обнять друг друга, пожелать друг другу счастья, здоровья, обнять и поцеловать друг друга. Я очень на это надеюсь. А сейчас я хочу вам представить одну из самых известных династий, талантливых династий театра румен, династию Оглу. Yeah.
Тарлан Бахтале Ромале, Тарлан Бахтале Ромпрал, Игорь Крикунов, народный артист Украины. Мы команда гелита с багав, катане лескре сім'яса, потому что да ленгери гели. Бах леске, састипе лескре сім'яка, и туме ромале, сарелю маке, тавен састе, бахтале, да да не вобеш, та дил то маке, буд-буд зор, буд-буд за састипе, лове, лош. Не вибреше, саромале. Та ви бахтале ромале, шампере! Dargie draugi, nu pat jums bija iespēja baudīt apbrīnojamā teātra Romēnu dinastijas Oglu ģimenes priekšesumu. Liels, liels paldies jums par iespēju būt šajā vakarā kopā ar jums, lai Romu tautas skaistā mūzika vienmēr skan jūsu sirdīs. Ceru, ka jūs šovakar pārliecināties, ka brīnumi patiešām notiek un var notikt. Vēlam jums ļoti, ļoti laimīgu jauno gadu un pats galvenais stipru veselību. Vēlamies teikt lielu paldies arī mūsu atbalstītājiem. Latvijas Republikas kultūras ministrijai, EHR mediju grupa, ITERA Latvija, Latvijas gāze un GASO. Uz tikšanos 2021. gadā.